iepazīstināt jūsu tētiņu jūs? Nē, nemaz. Mammas vīrs ir baigi foršais. Mēs pat dažreiz ekskursijās braucam. Nu jā, mēs ar tēti jau no ģimene arī ļoti labi sadzīvojam. A kas ir tev? Tētis uzradies? Nē, mamma ir draugs. Reizēm apciemo mūs ir Markus. Tad jābrauc mājās, Markus pārdzīvo. Viņš negrib pie mammas. Mamma uz viņu kliedz. Vēl viņa apsaka manu mammu. Vienu dienu Markus atnāk mājās un saka, ka visi žurnālisti ir prostitūts. Mans mammas draugs par to ir baigi dusmīgs. Viņš saka, ka atņems tiesības uz bērnu. Tāpat saka arī viņa. Vēl viņa prasa Markusam, lai viņš prasa tētim naudu, bet tētis saka, ka viņš jau tā maksā pietiekoši alimentus. Žēl, Markus. Man ir ideja. Pārmācām to raganu. Sūtam visādus gudrus rakstus un linkus no valsts prezidenta. Es būšu prezidents, un tu jūs būsi no izglītības pārvaldes. Mēs būsim no Bārenīšu taisnības. No Bāriņtiesas. Ā, jā, un tu, Alisa? Man nav telefona. Sūtam mammai un tētim. Sastādām sūtīšanas grafiku. Rakstus patiešanā. Redz, dzīvē noteikti tā, kad sveši cilvēki satiekas. Iepazīstas, uzzina viens par otru, ko vairāk, kļūst tuvāki, iemīlas, kļūst par pāri, izveido ģimeni, sāk dzīvot zem viena jumta. Un tad kādā brīdī kaut kas noiet nepareizi un viss aiziet reversā. No mīlestības viņi kļūst par draugiem, par paziņām, vēl sliktāk, par ienaidniekiem. Vai tas tā ir normāli, ka divi cilvēki, kur tikko viens otram bija viss, kļūst par svešiniekiem? Es domāju, ka nē. Bet dzīvē jau tā mēdz gadīties. Bet ko darīt, ja šiem pāriem ir kopīgi bērni? O jā, tad ir jārīkojas ļoti apdomīgi. Jo arī pieaugušie paši ir kā bērni. Viņi strīdās, dusmojās, uguņo un zibeņi lido uz visām pusēm. Un bieži vien šie strīdu zibeņi trāpa pašiem jaunākajiem. Un tiem sāp visvairāk. Jēzus, kas tevi atkal ir sakodis? Kur jūs bijāt aizvilkušies? Nekur. Nekur. Smirdi atkal, paši mazgāties. Kāds tai kazē telefona numurs ir? Nezinu. Kāds tai kazē telefona numurs, es prasu? Ko tu muldi, ka tu nezini? Jūs domājat, ka varēsiet manipulēt ar mani šitik viegli? Tu šito visu noorganizēji! Ko nē? Tas paticīts, ja? Kad naids aptumšo cilvēku veselo saprātu, tad kādu sadzirdēt ir ļoti, ļoti grūti. Es varam saprot, ka īziņas no Bārenīšu taisnības ir ļoti laba un cēla ideja. Arī īziņas no prezidenta. Bet tas iespējams pat varētu patraucēt šādā situācijā. Iespējams, kad viens no vecākiem padomā, ka otrs tās ir sūtījis, lai ieriebtu. Varbūt tas var piešaut, tā teikt, eļu ugunī. Un tieši tāpēc ir īpašas institūcijas, kas var palīdzēt atrisināt šādas situācijas. Piemēram, policija vai bāriņtiesa. Tur ir speciālisti, kuri ir gatavi cīnīties par to, lai tiktu ievērotas bērnu tiesības. Es jums gribēju teikt vienu lietu. Ja jūs te grasāties plēsties un izturēties pret mani kā pret boksamaisu vai futbola bumbu... Tu tagad nopietni jūs šito? Nu, Pēter, mammas draugu dēlam, tur vecāki viņu nevar sadalīt, un mamma visu laiku uz viņu pļauj, un viņš visu laiku raud, un... Nav bet vērts. Ja varētu stundas laikā adoptēt, es viņu paņemtu pie sevis. A varbūt aizbraucam parunāties? Ko tu saki? Ja vajag, braucam. Jā, braucam, braucam. Ai, nu ja viss būtu tik vienkārši, ja cilvēki varētu tā bērnu, kurš, es atmetu, bet vecāku stulbuma dēļ, ir spiest to piedzīvot, vienkārši ņemt pie sevis, tas jau būtu pavisam vienkārši. Bet saprot, bērcē nav tā kā tāda parasta manta kā vāze, ko tu paņem no viena dzīvokļa, un ieliec otrā, un atkal tur smuki izskatās. Nē, bērcē nāk līdz ar visu savu iekšējo pasauli, ar sāpēm, ar pieredzi un sajūtām. Viņam tomēr ir smagi. Viņš ir tas, kurš pārdzīvo visvairāk. Un tāpēc ideālā pasaulē pieaugušie pirms tās šķiršanās, pirms uzgāst visu to žulti otram virsu un visu to naidu, pirmkārt padomā par to,
kā jūtas viņa kopīgās atlases un kā viņa to pārdzīvos. Es ticu ideālajai pasaulē. Jūs ticat? Jūs apsolat, ka mēs kopīgi ko tādu radīsim? Klausies, Markus pazudis. Ko? Nu jā, viņam bija jābrauc pie mammas, bet viņa nav. Nu, un manas mammas draugs piezina savai bijušajai sievai un saka, ka Markus ir pazudis. Un ko viņa? Un tā dura piezina policijai un saka, ka mēs esam bērni nolapījuši. Tāds stūmi. Vēlāk pie mums atbrauc policija. Un uzmīja ko? Stāstīja, ka mēs esam bērni nolapījuši. Un tad viņiem izstāstīja visu, ko zinu par Markus māti. Tad viņa piezinīja bērniņu tiesai. Un tagad Markus atņem saviem vecākiem un arī iebāzīs bērnamā. Kādā bērnamā, nu? Tad mēs viņu ņemsim pie mums.